Latvijas lielāko uzņēmumu Top 500 tika izveidots 1996. Gadā, kad pirmo reizi laikraksts Dienas biznesa un informācija tehnoloģija uzņēmums Lursoft IT veidoja Top 500 izdevumu, sarindojot Latvijas lielāko uzņēmumu darbības rādītājus pēc to aizvadītā gada neto apgrozījumu, kā arī vērtējumus gan nozaru, gan reģionālā griezumā. Šajos 17 gados Top 500 izdevums ir kļuvis par vienu no pilnīgākajiem un liederīgākajiem tautsaimniecības apskatiem. Top 500 sponsoru vidū ir apdrošināšanas akcijas sabiedrība Gjensidige Baltic. Gjensidige pasākumu ietveros pasniedz arī specbalvu godinot Latvijas uzņēmumus. Esmu pagodināts šovakar uzrunāt Latvijas nozīmīgākās kompānijas, lielākus nodokļu maksātājus un vienkārši tirgus līderus. Mēs šogad esam projekta atbalstītāji, un mēs sagatavām speciālu balvu. Tikai vienu, mēs neesam tik bagati kā valsts ieņēmuma dienas. Mums bija ļoti grūti izvēlēties balvas ieguvēju, jo katrs no mums ar saviem ikdienas darbiem veica ļoti nozīmīgu savu ieguldījumu Latvijas valsts ekonomikas attīstībā. Bet izvēle ir izdarīta, un tā ir balstītā uz mūsu pārliecību, ka mūsu kā apdrošinātā rūpes par sabiedrības un cilvēku drošību noteikti iet roku rokā ar rūpēm par sabiedrības un mūsu iedzīvotāju veselību. Un tāpēc mēs esam nolīmuši piešķirt balvu kompānijai ar augstu korporatīvu atbildību, ar spēju nemitīgi attīstīties, un tā ir akcijas sabiedrība Grindex. Līdzās sponsoru specbalvām kopumā Top 500 balvas šogad tika pasniegtas 8 nominācijās, godinot un izceļot uzņēmumus, kura darbība ir nopietnas balsts valsts ekonomiskajā attīstībā.